Sveiki! Kā jau būsiet pamanījuši, tad pēdējā laikā BUTLV atskata arī drukas iekārtas. Šoreiz mūsu testa laboratorijā ir nokļuvusi Fraser MFC J6510D AAA formāta multifunkcionālā iekārta. Kā jau redzams, tad ierīce savos izmēros nav no tām mazākajām, līdz ar to aizņems diezgan daudz vietas, taču izvēloties profesionālu printeri, ar to ir jārēķinās. Iekārtas uzstādīšana ir viegla, pateicoties intuitīvajai izvēlnei, kā arī Wi-Fi atbalstam. Lai pieslēgtu iekārtu savas mājas tīklam, nav nepieciešams dators. Visa informācija skaidri saredzama krāsainajā 8,3 cm displejā, kurš regulējams divās dažādās pozīcijās. Pēc pieslēgšanas bezvadu tīklam vai printera pievienošanas datoram ar kabeli atliek uzstādīt diskos iekļautos draiverus, vajadzības gadījumā arī programmatūru un iespējams sākt lietot šo ierīci. Arī ikdienas lietošanā iespējams iztikt bez datora, jo šis Brazera lolojums sniedz iespēju izprintēt attēlus no SD, kā arī Memory Stick un Memory Stick Duo atmiņas kartēm, fotoaparāta un pat USB datu nesējiem, kā piemēram zibatmiņas. Arī skanēšanai jāpiemina kāda īpaša ērta un noderīga funkcija – iespēja uzreiz saglabāt skanēto USB datu nesējā. Tāpat arī izstrādāta speciāla aplikācija iOS un Android ierīcēm. Šī ir pilnvērtīga A3 formāta iekārta, jo nodrošina arī skanēšanu šajā izmērā. Turklāt ar pārsteidzoši augstu izšķirtspēju līdz pat 19200 dpi. Krāsaina A3 attēla ieskanēšana augstākajā kvalitātē, JPG formātā un saglabāšana USB zibatmiņā aizņem nieka 38 sekundes. Iespējama arī skanēšana zibatmiņā PDF formātā. Kā jau minējām, tad printera izmēri ir diezgan lieli, taču tas ir tikai un vienīgi dažādu ērtu un noderīgu funkciju dēļ, kā piemēram, pilnībā automātiska apusējā druka arī A3 formātā un 250 lapu noslēgta papīra padeves kaste. Iespējams apdrukāt arī biezāku papīru, izmantojot printera aizmugurē novietoto padeves sistēmu. Jāpiemin, ka A3 formāts tiek atbalstīts visās šīs ierīces piedāvātajās funkcijās, kā piemēram jau minētajā apusējā drukā, vienpusējā drukā, skanēšanā, kopēšanā, kā arī faksa funkcijā. Pieejamas arī dārgākas un attiecīgi vēl funkcionālākas šīs printera variācijas, kuras attiecīgi aprīkotas ar 500 lapu ietilpīgu papīra padeves kasti vai automātisku apusējās dokumentu padeves sistēmu. Noteikti vēlamies pieminēt arī tādas iespējas, kā vienkārša attēla apstrāde pašā printerī, ja vēlamies drukāt no atmiņas kartes vai zibatmiņas. Tāpat arī iespējams skanēt ne tikai USB zibatmiņā, bet pat iepriekš definētā FTP serverī vai koplietotā tīkla mapē. Runājot par izdruku kvalitāti, sāksim ar tekstu dokumentiem. Teksts ir ass, skaidri salasāms un patīkami, ka pat izmantojot plānāku papīru, tinta tik ļoti neizsūcas cauri. Tādējādi ļaujot pilnvērtīgi izmantot apusējo druku. Apusēja A4 dokumenta apdruka aizņem aptuveni minūti, taču šajā laikā iekļautas arī dažas sekundes, kuru laikā tiek žāvēta viena izdrukātā puse, lai simbolu neizplūst. Vienpusēja vienas lapas melnbalta dokumenta druka aizņem 20 sekundes. Jāņem vērā, ka šie rezultāti sasniegt izmantojot Wi-Fi savienojumu, kurā lielu daļu laika aizņem savienojuma nodrošināšana, piemēram 10 lapas iespējams izprintēt jau 53 sekundēs. Ar kabeli un ātrās drukas režīmu šis rādītājs jau ir ievērojami augstāks, aptuveni 35 lapas minūtē. Attēlu drukai izmantojām Brazera A3 fotopapīru un jāatzīst, ka rezultāti mūs pat ļoti pārsteidza. Izdrukas ir ārkārtīgi kvalitatīvas, tiek precīzi izprintētas pat sīkākās attēla detaļas, turklāt krāsas ir dabiskas. Gribētos teikt, ka izdrukāto attēla kvalitāte neatpaliek no tās, kādu varam iegūt fotosalonā. Šī ierīce nodrošina aptuveni tādu pašu izdruku cenu kā 300 līdz 500 latus vērtam lāzerprinterim, pateicoties īpaši ietilpīgajiem kārtidžiem. Melnās krāsas kasetne, kura maksā 22 latus, nodrošina 2400 lapu izdruku. Savukārt krāsainās kasetnes, kuras pietiek 1200 lapām, pieejamas par 14 latiem. Arī pati iekārta nebūtu nav tā dārgākā, ja vērtējam pēc daudzajām lieliskajām funkcijām. Brazera MFC J6510D AAA akcijas ietvaros būs pieejama par teju vai neticami zemu cenu – 149 latiem. Šī ir īsta viss vienā ierīce, jo nodrošina A3 druku, apusējo A3 druku, bezvadu savienojumu, multifunkcionālu papīra padevi, A3 augstas izšķirtspējas skanēšanu un A3 faksu. Šī iekārta būs lieliks partneris profesionāļiem, kuriem nepieciešama kvalitatīva attēla druka un arī citas multifunkcionālo iekārtu priekšrocības. Tāpat tā noderēs arī birojam vai prasīgiem mājas lietotājiem.